Jā, nu, ko lai saka, man jau bija pirmā mašīna tikko studiju laikos, kad nokārtoju vadītāju apliecību 95. gadā, tad pabraucu kādu 1-2 vasaras. Un kā pa brīnumu pat necerēju pēc visām smalkajām dažādajām mašīnām tikt atpakaļ ņivā. Bet ja vajag pa šitādiem te ceļiem, kur es ar savu vieglo pat nemēģinātu, tad ņiva to visu izdara. Mēs tagad braucam pa Taisnotas upītes atbērtni, kur pirms dažiem gadiem tika pamanīti Sosnovska latvāņi pēc meliorācijas darbiem, kad šo upīti pārraka. Tā kā mums šodien nav darīšana ar tādiem lekniem, svaigiem, zaļiem, augstiem, tad es neģērbjos pēc tārpā. Tāds aizsargtārps man pašreiz nav nepieciešams, bet pilnīgi noteikti gumijas zābaki. Nu, un, protams, cimdi. Bet par tām Sosnovska latvāņu apkarošanas metodēm, nu, pamatā ir 2 virzieni. Ir mehāniskā un ķīmiskā metode. Šeit mēs uzreiz nevaram, šeit Rīgas mežos, šajā augtenē mēs uzreiz automātiski nedrīkstam ķīmisko metodi, jo te ir upes krasts, 10 metru aizsargjosla, mums paliek tikai mehāniskā. No mehāniskajām labi zināmās pļaušana, sakņu ciršana, mulčēšana, zemes nosekšana melnu plēvi uz kādu noteiktu laiku. Un, manuprāt, labākais ir šīs metodas kombinēt pēc apstākļiem un pēc vajadzības un pēc iespējām. Te mēs esam vietā, no kurienes Sosnovska latvānis gar šo upīti sāk izplatīties. Labā krastā pāri upītei viss blīvais zaļums, tās ir ataugušās latvāņu lapas pēc pļaušanas šogad. Te viņi ir pļauti 2 reizes, maijā un, ja nekļūdos, jūlijā, neļaujot viņiem izziedēt, bet no saknēm viņi neatlaidīgi, spītīgi ataug atkal un atkal. Turpretī, otrā pusē, tas vidus ir ar traktoru nofrēzēts. Abās pusēs bija vienādi. Labā pusē ar pļaušanu vien ataug ļoti labi, kreisā pusē ar frēzēšanu, kas nozīmē zemes virskārtas sasmalcināšanu ar visām saknēm, ar visu, kas tur bija, arī daļu sēklām, kas tiek ieraktas dziļāk un dīkstas sliktāk. Šeit tas efekts jau ir labāks, un tā ir tikai 1 reize 1 gadu. Paiesim tajā virzienā, paskatīsimies, kur mēs redzam atsevišķus ataugušus cerus, un pamēģināsim vienu no ieteiktām metodēm sakņu apciršanu un izrakšanu. Nav tik svarīgi, ja augstnē paliek sānsaknes, kaut kādas spurgals pats saknes gals dziļumā, svarīgi ir dabūt ārā to celmu, to kodolu. Šī pat nav tik milzīga, tas ir jauns augs, pieļauju, ka šogad dīdzis no sēklas. Izrokot šādu sakni, svarīgākais būtu dabūt galvenais šo te daļu, no kuras atkal var notikt jauna augšana. Un tādu mēs varam pēc izrakšanas vienkārši atstāt zemē, bet labāk zālē, nevis zemē burtiski. Un tad viņi izkalst un iet bojā. Skatāmies šo. Tam tā miecakne ir sazarojusies jau uzreiz pie celma. Te jau ir rasnāka tā sakne, bet arī, es domāju, ka jauns. Bet es gaidīju kaut ko lielāku. Es joprojām ceru atrast un izrakt kādu pamatīgāku sakni. Šī gan izstās bojāt vēl pirms manis, bet ir palikusi zemē un ar to pilnīgi pietiek. Te mums ir viens iznācis pašā takas ceļa vidū, kur ir pilnīgi noteikti pa virsu braukus frēze. Varam pastīties, kas te ir apakšā. Te labi redzams, ka tā ir pavisam jauna sakne, kas varētu būt no sēklas šogad iznākusi. Tātad tā iepriekšējā frēzēšana zemē esošu sēklu ir tikai pakustinājusi. Tas nenozīmē, ka tā vienreizējā tehniska apstrādāšana viņu uzreiz no šejienes padzēna. Tas gluži tā nenotiek.
Ja šeit nekas netiktu darīts, un ja mēs ļautu latvāņiem te neierobežot augt un izsēties, tad skaidrs, ka pēc jau pāris gadiem visa tā atklātā daļa no meža līdz mežam, visur, kur ienāk pietiekami daudz saules gaismas, viss būtu no vienas vietas ar blīvu latvānu. Sēklas pa šo te jauko taisnoto upīti izplatītos uz leju, un tur ir pāris līkumi līdz Juglas ezeram, cauri mežām, tur vairs nav tālu. Tā ka kaut ko darīt vajag vienmēr.